Dzelžiem galdi ritentīņi pakamotīt. Tieši pēdējās 10 gadus laikā Latvijā pieaugusi interese par koklas spēli. Šis mūzikas instruments un mūzicēšana uz tā ir viena no Latvijas kultūras kanona vērtībām. Ansis Jansons, lai arī prot muzicēt uz vismaz 10 instrumentiem, koklas spēlēšanai pievērsās vēl skolas laikā. Ir tāda sajūta, ka uz koklas, vismaz man pašam, es varu dabūt tādu lielu brīvības sajūtu spēlējot. Tas bija tas, ko es noķēru pašā sākumā, kad es pirmo reizi paņēmu rokās. Katram koklētājam ir sava kokla. Katram tā skaņa patīk, tas, ko viņš meklē, tas, kas viņam tuvāk ir dažāds, un tādēļ arī dažādi meisteri, un katra kokla kaut kā nonāk pie sava spēlētāja. Anšu vēlme popularizēt koklas spēli mudinājusi viņa dibināt studiju Kokļu mežs, kurā piedāvā iemācīties spēlēt kokli ikvienam, arī tiem, kas nekad nav spēlējuši mūzikas instrumentus. Zūrindā un saistam dīškistum knašinā, zūrindā un saistam dīškistum knašinā. To ir iespējams darīt ikvienam, un tas ir tas, ko es gribu arī mācīt un dot tālāk, kā no šī instrumenta var, jā, dabūt tādu brīvu, skaistu plūksmu. Anša Jansona muzicēšanas pamatā ir improvizācija, kas balstīta uz mirkļa izjūtām. Uz koncertiem es nekad tā konkrēti negatavojos. Tas viss, kas nāk ārā un ko varēju šodien arī dzirdēt, tas ir tieši tā veidojies no tā, kas man tajā brīdī ir iekšā. Un tas, ko es mācu citiem, tas, ko es spēlēju pats, ir radīt mūziku no tā, kas tevī, no tām sajūtām, kas tevī ir iekšā uzreiz, uz vietas. Tāpēc arī konkrētas dziesmas man nav, jo es vienmēr atļauju tai plūsmai veidoties, kāda viņa tajā brīdī ir. Līga Gaigala un Raivo Freimans, Latvijas televīzija.